First of all, Albert, thank you for making this happen here in Riga, Latvia. Esmu pateicīgs pirmām kārtām par to, ka šis viss notiek šeit Rīgā, Latvijā. I believe it's something special that's taking place throughout these days here. Un es ticu, ka kaut kas īpašs notiek šajās dienās šeit. And because my heart is full, I wrote down what I want to say. Tāpēc, ka mana sirds ir pilna, es esmu pierakstījis to, ko man ir jāpasaka. So I would stick both with the time and respect the people that gave me the space to share. Jā, lai es ieturētos laika rāmjos un cienītu cilvēkus, kas ir šeit. Friends, when we look around the world today, what we see, Draugi, kad mēs šodien skatāmies visapkārt pasaulē, ko mēs redzam? it's impossible to ignore that something biblical prophets spoke long ago is happening throughout these days. Jā, caur šīm dienām mēs redzam, kā notiek tas, ko pravieši sen laikus atpakaļ jau ir teikuši. We see the Jewish people being gathered back into their homeland. Mēs redzam, ka ebreju tauta ir sapulcināta atpakaļ savā dzimtenē, A lot of good things have been taking place in Israel itself. un kādas īpašas lietas notiek pašā Izrēlā. Yet, we also have seen increasing hostility towards Israel and the Jewish people. Tomēr tanī pat laikā mēs redzam ļaunumu, kas tiek vērsts pret Izraēlu cilvēkiem un valsti. We have seen anti-Semitism once again being acceptable across so many nations. Un mēs esam piedzīvojuši, kā antisemītisms kļūst par pieņemamu daļu viscaur tautām. In the Tanakh or the Hebrew scriptures, the prophet Zechariah spoke about Jerusalem becoming a heavy stone for all nations. Un praviešos Zekarijas grāmatā mēs lasām, tur ir rakstīts, ka Jeruzalem kļūs par smagu akmeni tautām. And prophet Joel spoke of the nations once they gathering against Israel. Un Joela grāmatā mēs lasām, kā tautas tiek sapulcinātas pret Izraēlu. So in one way, we should not be surprised when we see increasing pressure taking place, Un šajās dienās mēs jūtam, kā šis spiediens pieauga. but rather being awakened to the prophetic times that we are living at. Mums nevajadzētu pārsteigtiem būt, bet vairāk būt piekrist tam, kas ir rakstīts savu rakstos. Yet, throughout Scripture, there is a remarkable pattern that we can also observe. Un caur rakstiem mēs varam ievērot šo ceļu, kas būtu jāpieņem. When people were thinking that darkness is winning, Adonai was quietly fulfilling his promises. Kad cilvēkiem liekas, ka tumsa sāk uzvarēt, tad tomēr mēs redzam, ka tiek piepildīti apsolījumi. When Pharaoh tried to destroy Israel, God was raising up Moses. Kad faraons centās iznīcināt Izraēlu, tad Dievs cēla Mūzu. When Haman planned to destroy the Jewish people, Hashem had already positioned Esther for such a time as this. Un kad mēs redzējām Hamanu, kurš gribēja iznīcināt tautu, tad Dievs cēla šo savu aizstāvi. And the same is still true today as well. Un tieši šodien ir patiesība tāda pati. Our God is still faithfully fulfilling his covenant promises. Un Dievs uzticami piepilda savus apsolījumus. He has brought the people back to the land as he once foretold. Viņš ir atvedis tautu atpakaļ uz zemi, kā viņš ir solījis. He has restored Jerusalem back to the native people as their eternal homeland. Un viņš ir uzcēlis valstis tajā dzimtenē. And history, my friends, is not moving randomly. God is behind the wheels. Un vēsture viņa nenotiek haotiski, bet Dievs piepilda savus plānus. And to become a bit more personal, I believe something unique is actually taking place right here on this soil in Latvia. Un tieši šobrīd uz šīs zemes Latvijā notiek kaut kas unikāls. For many years, at least to my humble opinion, there was like quite awkward or little relationship between the Jewish and Christian communities. Vismaz manā pieredzē līdz šim mums bija tādas nevisai taisnas vai pareizas attiecības ar ebreju kopienu. But Adonai, Hashem, is changing that. Bet Adonai Hashem, viņš maina to. The horror of October 7th that brought unimaginable tragedy and sorrow. Un šīs 7. oktobra notikums ir, kurš atnesa neiedomājamas sāpes un traģēdiju. But yet, even through that darkness, God was quietly at work. Bet arī šajā tumsajā laikā Dievs jau darbojās. In the aftermath of this horrific terror attack that took place in Israel, Un šajā briesmīgajā uzbrukumā, kas notika Izrēlā,
my and many hearts were stirred to stand with the Jewish people in a much more bold way. Un manas sirds un daudzu citu sirdis, viņas tika iededzinātas ļoti stingri nostāties par Izraēlu tautu. Not just in theological conviction for those that are teachers, but in practical love. Ne tikai tādā teoloģiskā veidā tiem, kuri ir skolotāji, bet arī ļoti praktiskā veidā. We have had privilege here to stand with the local Jewish community and activists here locally. Mēs nostājāmies kopā ar vietējo ebreju sabiedrību un aktīvistiem. Not because of politics, Ne jau politisku iemeslu dēļ, but because of covenant love. bet tāpēc, ka mums ir derības mīlestība Thankfulness in our hearts un pateicība mūsu sirdīs. and shared humanity. Un šī dalītais And humānisms. something extraordinary has been taking place. Un kaut kas ārkārtējs ir sācis notikt. Jewish friends have been visiting churches. Jūdu draugi ir sākuši apmeklēt draudzes. Christian leaders have been coming and welcomed into Jewish events. Un kristiešu vadītāji ir tiek aicināti un apmeklē ebreju pasākumus. And if you think maybe you are overemphasizing this, Un, ja jūs domājat, ka tas tiek pārāk uzsvērts, just last Thursday, I was speaking at a Christian camp here in Latvia. es pagājušajā ceturtdienā uzrunāju šeit, kādā nometnē, I was asked to teach Christians about the topic of Israel, un mani aicināja mācīt kristiešiem par Izraēlu. and I wasn't doing it alone. Un es tur nebiju viens. I brought my Jewish friends, David and Lena, that maybe later will be here as well, from the organization United. Es atvedu savus draugus Dāvidu un Līnu, kuri arī vēlāk būs šeit. And we together, after my teaching, shared on a panel conversation how Christians and Jews can walk together in these times. Un mēs kopā varējām mācīt, kā kristieši un ebreji kopā var virzīties. Earlier this year, we also traveled together to Norway to encourage their Christian and Jewish communities to stand together. Un kopā mēs šajā gadā iepriekš ceļojām uz Norvēģiju, lai iedrošinātu Norvēģijas sabiedrību stāvēt kopā ar ebrejiem. For some, it sounds controversial and crazy. Dažiem varbūt tas izklausās ļoti nepieņemami, For me, it sounds prophetic and beautiful. bet priekš manis tas skan pravietiski un brīnišķīgi. Conversations that have become friendships and friendships that have earned trust. Sarunas, kas ir izveidojušās par draudzību un draudzība, kura ir izveidojusi uzticību. And also been privileged working closely with the Israeli embassy and ambassador that's represented here today. Un tāpat mēs esam strādājuši ļoti cieši kopā ar Izraēlas vēstniecību un vēstnieku, kas ir pārstāvēts šodien šeit. Greetings to Sandra. Sveicieni Sandrai. What began as official meetings for me and my wife with Sandra Simovic, the ambassador here, Tas, kas iesākās kā oficiāls tikšanās ar Sandru Simoviču, mani un manu sievu, became a friendship. ir izveidojies par draudzību. To prove a point, Yeah. to make a point, Lai to pasvītrotu, when my son, 2 months ago, when he was born, 2 mēnešus atpakaļ, kad man dēls dzima, his name is Joshua or Joshua. viņa vārds ir Jozoā kā Joshua. Only 14 days after his birth, the ambassador wanted to hold him in her own hands. Un 14 dienas pēc viņa dzimšanas vēstniece turēja man dēlu savās rokās. And she held the burp on her shoulder. Un viņa centās atraugu izraisīt viņu. This is not just something theoretical or technical. It's real and honest relationship. Jā, tas nav kaut kas teorētisks un vēlmes tikai, tā ir īsta draudzība. And as I come closer to the finish of what I want to share, those friendships begin with one simple decision to love. Šīs draudzības izveidojas tikai ar vienu vienkāršu lēmumu mīlēt. We were asked to host a lady, Tal Solomon, whose sister was killed in Nova Music Festival. Mums palūdza uzņemt pie sevis kādu sievieti, kuras māsa tika nogalināta Nova festivālā. We decided to just simply be present with her, listen to her story, and show love. Un mēs pieņēmām lēmumu būt atvērti, klausīties viņas stāstā un izrādīt To mīlestību. show the love of our Messiah. Izrādīt mūsu Mesijas mīlestību.
And God opened more doors through that simple act of love than any strategy could ever do. Un caur šo vienkāršo mīlestību Dievs atvēra daudz plašākas durvis nekā jebkura stratēģija var izveidot. And at the end, I want to say, my friend David Lipkin from the local Jewish community, he asked me one very profound question. Un mans draugs Dāvids Lipkins no ebrejas sabiedrības uzdeva man vienu ļoti svarīgu jautājumu. He said, Marty, Viņš jautāja Mārci, are those Christians that talk about Israel, that maybe wave flags or blow shofar, are they willing to stand with us on the streets of Riga when we will have a commemoration event for the 7th of October? Un viņš uzdeva šo jautājumu Mārcī, vai šie kristieši, kas vicina Izraēlu karogus un pūš šofārus, vai viņi vēlēsies stāvēt ar mums kopā uz ielas, kad mēs pieminēsim 7. oktobri? He wasn't asking whether he wasn't asking our theological convictions, but if our love bears physical fruit. Viņš nejautāja par mūsu teoloģiskajām pārliecībām, bet jautāja par mūsu gribu. And as a Christian pastor, I can say I have received more hate speech talking about this topic than any other thing I have taught throughout the years in my Christian ministry. Un savā kristiešu kalpošanā es kā mācītājs varu teikt, ka es esmu saņēmis daudz vairāk apvainojumu vai naida runas, runājot tieši par šo jautājumu visā savā kalpošanā. And so the challenge to all the Christians here and listening Visiem kristiešiem, kas ir pārstāvēti šeit un klausās, ir izaicinājums. are we willing to stand with our Jewish brothers and sisters when there is actual price to be paid? Jā, vai mēs vēlamies nostāties kopā ar saviem jūdu brāļiem, tad, kad patiesi būs jāmaksā cena par to? Not just with nice speech and nice words, Nevis tikai ar jaukiem vārdiem un jaukām runām, which is great. Which is great. kas arī ir ļoti svarīgi. There's time and place for that. Ir laiks un vieta šīm lietām, But when the pressure comes, bet kad spiediens nāk, are we willing to stand with them? vai mēs vēlēsimies stāvēt tur kopā? Because God's heart is for them, and may ours be as well. Jā, jo Dieva sirds ir ar viņiem, un mums ir savas sirds arī tur jānoliek. Everything I have in my faith comes from the Jewish people. Viss, kas man ir manā ticībā, nāk no jūdu ticīgiem. The scriptures, Raksti, the covenants, derība, the early apostles, agrīnie apustuļi, everything. pilnīgi viss. And so my heart is full of gratitude Un visa mana sirds ir pilna ar to pateicību. give as much love as possible back as I have received. Atdot, cik vien es spēju mīlestību atpakaļ. Thank you.